Sveika, Anna. Jā, sveiciens. Tā, man rādās, ka es nedrīkst pievienot video, jo hosts man neļauj. Jā, tūlītās mums hosting. Atļaus tūlītās tev. Super. Hei, jā, sveiki. Redzu. Sveika. Man arī tev ievadā tāds neliels jautājums ir. Nevar noslēpt, ka esmu saldumu mīls, tāpēc man mājās arī ir viena tava grāmata. Un varbūt tu man varētu ieteikt kādu našķi nākamo man pagatavot. Kurš būtu tavs ieteikums? šis būs brīnišķīgs ievads tā iemesla dēļ, kad nu, kaut kādā mērā tas koks ir tad, neteiksim, ka pagātni manā dzīvē, bet nu, viss tas pandēmijas kaut kāds lielais burbulis, kurš vismaz mūsu ģimenes dzīvē ievies veselīgāku uzturu un daudzreiz tā kā apdomātāk iepirkšanos un viss, kas ir saistīts ar virtuvi, ir tieši tas, par ko es stāstīšu. Bet, ja tu vēlies pagatavot kaut ko garšīgu no šīs te šokolādes grāmatas, es tev ieteikšu pagatavot šokolādes fondantu, jo tas ir absolūti brīnišķīgs. Super, labi, Daudz. To arī tā arī darīšu. Un Jā. To var turpināt savu stāstījumu tad. Tātad, sveiciens visiem, es esmu Anna Panna, mazāk pazīstama kā Anna Virmanē, plašāka Anna Panna. Daudz tiešām man asociē ar kūkām un to, ka es taisu kāzu kūkas, ka es taisu mēseklas un visu citu, kas tiešām ir saistīts ap saldiem mēdieniem, bet pirms, īstenībā jau tā kā, jā, sākoties pirmajam pandēmijas vilnim, mēs sapratām ģimenē, ka mēs tiešām dzīvojam neefektīvi, ka mēs neēdam, mēs ir kādam labi, bet mēs vadamies pēc kaut kādām atkarībām, nevis pēc tādiem tā kā veselīgiem ieradumiem un Jā, tas manā galvā kaut kā lika man mainīt savu profesiju. Un kopš, jā, tad aptuveni gadu atpakaļ es tiešām sāku par to aizdomāties. Un es izveidoju savā galvā tādu jēdzienu, kā apzinātā virtuve. Jo nu, mēs visi zinām, kas ir apzināta ēšana. Par to šobrīd ļoti daudz un riņķīgi apkārt runā par mindfulness, par meditācijām, par visu, kas mums tā kā sakārto prātu un tādām lietām. Un apzinātā virtuve, ko tas nozīmē manā galvā? Tā ir ne tikai apzināta ēšana, jo, nu, būsim reāli, rimī salātus mēs nevaram apzināt ēst, jo mēs nezinām, kurš viņus gatavojas, ne mēs zinām, no kurienes nāk produkti, ne kas ir kastītes sastāvā, un vēl beigās mēs viņus vienkārši aprijam, un tur nav nekāda vispār apzināšanas. Tāpēc, jā, tad apzinātā virtuve ir gan ēdienu pagatavošana, gan virtuves koda harmonija, kā mums virtuvē viss ir sakārtots, gan dabai draudzīgi iepirkšanās, un pat ne tikai dabai, bet arī sev draudzīgi iepirkšanās, un arī mūsu maciņam draudzīgi iepirkšanās, un, protams, beigās jau arī tā pati apzinātā ēšana. Un, kā jau minēju, līdz tam brīdim gadu atpakaļ mēs bijām aizdzīvojušies līdz tam, ka mēs tiešām neefektīvi iepirkāmies. Mēs daudz pasūtījām dažādas bolts, visu, ko vien var pasūtīt apkārt, un mēs ēdām neregulāri, un tas viss mūs kaut kā noved pie tā, ka mums tiešām bija jāsāk domāt, ka ne tikai viena salāta dienā un fitness mums izglābs, bet ka mūsu imunitāte ir vajadzīga tāda veselīga domāšana. Nu, lūk, un tad īsumā izstāstīšu par tām četrām lietām, un sākšu ar to, ka lai vispār mums būtu kaut kāda apzinātība mūsu mājās un mūsu vidē, mums ir jāsāk ar virtuves kārtošanu. Un ne jau velti šobrīd ir modē plašākā mērogā tāda sieviete kā Marie Kondo un Latvijā, piemēram, Dana ar Kasti, kuras palīdz cilvēkiem sakārtot savus mājas, savus vides un jā, tā kā sastrukturizēt to savu ikdienu, jo būsim reāli nekārtīgi traucē ne tikai bērniem, bet arī mums pašiem, un ja mums ir virtuvē aizgrūzīti plaukti, pieliekamais leduskaps un viss pārējais, mēs tam visam neredzam cauri, tad mēs arī nevaram tā kā efektīvi visu to izmantot. Nu, lūk, un jā, tad arī jums skatītāji, šis būs tāds praktiskā prezentācija, tāpēc arī nav īsta prezentācija, es vienkārši tāds lietas nedaru, bet es jums šeit parādīšu. Teiksim, es paņemsim šo te manu virtuves piedarumu
lādīt ne, bet traumu un nodemonstrēšu jums. Šeit stāv tās lietas, kas man ir tā ikdienā, ir nepieciešamas, bet, nu, kā jūs arī redzat, šeit ir rītīgi daudz, kas, un ja es izvēlu vienu lietu, man tur nāk pakaļ vēl vien, un man tas viss nenormāli traucē manai gatavošanai. Nu, tad, lūk, tas, ko es jums iesaku izdarīt ar visu savu virtuvi, vienkārši visu izravidēt. Un, ja es gribētu tagad šeit jūsu acu priekšā to izdarīt, tad es izvilku vismaz 5 produktus, 5 priekšmetus no šajienas, kas man reāli traucē gatavot. Un, ja tā es izdaru ar veselu visu virtuves iekārtu, visiem gadžetiem, visu pārējo, tad mēs atbrīvojamies ļoti, ļoti, ļoti daudzām mantām. Un es nesaku, jums tagad ir jāiet un viss jāmet ārā, vai jums tur jums visu vienu dienu ir tagad tur jāiet jāmetās iekšā virtuves kārtošanā. Jūs, protams, to jau varat darīt, bet tas, ko es gribētu ieteikt, tad labāk to ir darīt pakāpeniski. Respektīvi, jūs sākat ar kaut kādām nelielām lietām, tur, piemēram, saprotat vienu dienu, ok, man nevajag šīs visas pannas, man, piemēram, pietiek ar vienu. Un varbūt tās daudz pārējās ir nokalpojuši, tad jūs jums nododat, piemēram, kaut kādos veikalos, ka es, piemēram, Rito varēja agrāk nodot pannas pārstādē. Un vai jūs pēc tam iegādājaties kaut ko efektīvāk, kas jums kalpos ilgtermiņā, attiecīgi jūs izejat cauri visai savai ikdienas tai produktu un priekšmetu sortimentu, un jūs atstājat tikai to, kas ir vajadzīgs. Un šādā veidā, sakārtojot virtuvi, ir superīga iespēja atbrīvot savu telpu un uztaisīt tā kā caurredzamību virtuvē, kas ir, manuprāt, reāli forša feature, kādā veidā mēs varam... nu, tā kā lai to pasaka, tā kā izveidot sev speisu, izveidot sev vietu virtuvē, kur domāt, kur varbūt mums īstenībā nepieciešams kaut kas jauns, ko mēs pat vispār neiedomājamies. Bet, nu, tā kā par to visu sāk domāt tā tiešām efektīvi un padomāt 5 reizes, tā kā Marie Kondo parasti saka savas video un arī grāmatā, tu paņem rokās to lietu un saprot, vai man tas vispār tiešām ir vajadzīgs, vai does it spark joy un visus šos epitetus jūs varat droši izmantot. Tālūk, tieši tā padās ar traukiem, ar kaut kādām garšvielu kastītēm, ar daudzām citām lietām, pilnīgi mierīgi jūs varat iziet tam visam cauri. Tālūk, vēl viena lieta liela, tad parasti liels skaps visiem virtuvē ir ledusskaps, arī kur es ieteiktu iziet cauri, jo arī šeit, nu, man pašai pēc pieredzes ir omīšu, ievārījumi, dažādas tur sēņu burciņas, vēl kaut kādas lietas, ko varētu mēģināt tā kā sastruktūrizēt un kam iziet cauri un tiešām praktiski paskatīties, vai man tas ir vajadzīgs un tad domāt ilgtermiņā. Varbūt es tajā omītnēji var pateikt, hei, lūdzu, iedod man svaigas sēnes, kuras es tiešām apēdīšu vai sasaldēšu, nevis ņemt vienmēr tās burciņas, kuras, diemžēl, bieži vien netiek pat izlietots. Lūk, jā, tā kā sākam ar virtuvēm, sākam ar to, ka mēs sastruktūrizējam savu virtuvi, un tad, kad tas ir izdarīts, tad nākamā tāda apzinātā foršā lieta, ko var sākt darīt, ir iepirkšanās. Un ņemot vērā, ka šobrīd ir pandēmija, un ka mums ir grūti ir iepirkšanās, es domāju, ka tas mums ir tāds labs spēriens par dibenu, jo mēs varam pasūtīt produktus. Starp citu, es pabrīdināšu, man tieši tikko atnāca zina, ka man tulīt atbrauks kurjers, tāpēc man iespējams būs zvans vai durim, bet tas nekas. Jā, tad mēs varam pasūtīt produktus, mēs varam izvēlēties labākās lietas, mēs varam uzrakstīt, kā jau jūs mums tam ar Laura arī runājat, mēs varam uzrakstīt komentāru šim veiklam, lūdzu salieciet man produktus vienā maisiņā, lūdzu salieciet man produktus tādus, kā jūs gribētu pašēst, un šādi nekomunicēt ar šo te veikalu, jo pēc manas pieredzes tam tiešām ir jēga un veikala nāk pretī. Par iepirkšanos vēl varu pateikt arī to, ka ir vērts skatīties, jau arī tas, ko Laura teica, ka ir vērts tomēr skatīties arī lokāli, meklēt kaut kādus bioloģiskos zemniekus, no kuriem mēs dabūsim gan bezietekojumu pārtiku, gan arī mēs dabūsim pārtiku, kas būs dabīgāk audzēta, kas nebūs tā apstrādāta ar kaut kādām ķimikālajām, lai tā varētu, piemēram, nonākt no Amerikas līdz Eiropai, vai ne? Tur taču iedomājies, cik daudz dienas vajag, lai vispār tas notiek. Tas ir man tāds ļoti, ļoti būtisks aspekts un arī lieta, pēc ko mēs ģimenē ļoti skatāmies, ir tas, ka tiešām, lai ir šie certifikāti, lai pērkot zivis, es zinu, ka tās zivis ir draudzīgi nomedītas, ka viņas nav tur barotas ar, es nezinu, kādām antibiotikām un ko tur vēl ne, un lai tas nekaitā dabai tas, ka mēs viņus apēdam. Tāpēc arī pačakojot šos certifikātus un man liekas, ka mūsdienās visu šo te informāciju tik viegli iegūt un to tā kā pielietot arī savā ikdienā.
Jā, kas vēl par tirgotājiem, dodieties uz tirdziņiem, iepazīstieties ar šiem cilvēkiem, sociālos tīklos mēs varam sarakstīties ar dažādiem ražotājiem, ar īstenībā darīt, ko, lai mums nodibinātu šo komunikāciju un saprast, vai šis produkts tiešām mums ir tā kā vajadzīgs un noderīgs. Tālūk, un tad jau, protams, tad, kad mums šie produkti ir atbraukuši, ko arī es darīšu pēc šīs konferences, mums atbraukuši miljonus kilogramu, ne, bet tiešām daudz kilogramu ar dārziņiem, es jums uzreiz likšu lietā. Jo, būsim reāli, ja mēs ieliekam leduskapī, vai es, nu labi, saldētu var attāk, bet ja mēs ieliekam leduskapī dārziņus vai kaut kādas lietas, kas stāv iepakojumos, iespējams vēl kādā maisiņā, tad mums atkal šis te leduskaps tā kā aizkrāmējās, mums liekas, ai, kas tur aizmugurē kaut kāds maisiņš, tā labi, tad gan jau vēl var stāvēt. Ņemam ārā uzreiz, ja tie ir, pieņemsim, es nezinu, tur spināti, pieņemsim, nomazgājam viņus, nožāvējam viņus, ieliekam kārbiņā, lai tie mums būtu gatavi ēšanai jau uzreiz, kad mēs tos gribam. Protams, tas aizņem kaut kādu laiku, bet būsim reāli, ja mēs patērējam, piemēram, 2 stundas, lai šos dārzeņus atpakot, nomazgāt to sagrieztu, tad pēc tam ēst gatavošanas laikā mēs daudzreiz efektīvāk varēsim gatavot. Tāpēc tas, ko es arī mācu savā apzinātā ēšanas grupiņā, ir tas, ka nu, pieliec to efortu, lai tu varētu pēc tam ērtāk gatavot. Un, tas nav jādara vienam cilvēkam. To var darīt visi ģimene, var iesaistīt bērnus, bērniem var mācīt griezt ar nāzi, jo mums ir jādod arī tā kā tālāk šī te atgriezniskā saite mūsu ģimenei. Un, man liekas, tas arī ir tāds foršs veids, kā nu, dipināt kaut kādas attiecības, tur ir visi, tur, es nezinu, tur vīrspējams ir nomazgā kartupeļus, tur sievu sagriežu bērnu, vēl kaut ko tur rīvē, un tas tāds foršs pasākums. Un, protams, kad iesaistot bērnus ir varbūt kaut kāds bišķiņ čakars, un tur varbūt drušiņ grūtāk un netīrīgāk, bet tas ir totāli tā vērts, jo nu, skaidrs tas, ka mums ir jāpavada laiks kopā, un kāpēc gan to nedarīt arī ar ēšanu. Jā, vēl par ēst gatavošanas, ko es gribēju arī par iepirkšanos teikt, ka sakojam sezonalitātei un tomēr mēģinam visur Pinterestā, Googlē, kur jūs gribat, var atrast dažādas tabulas ar to, kad, kurā laikā var iepirkt kādas konkrētas dārziņas, tad, piemēram, es nezinu, tur skaidrs mums visiem, ka rudens ir dabas velšu laiks Latvijā, tur mums ir ābola, bumbie, arī kartupeļi, saknes, viss varēs. Nu, tad arī tajā laikā patērēsim šos dārziņas un maksimāli, tā kā, mēģināsim viņus vai nu sasaldēt vai kaut kā saglabātai savai ziemai, protams, veselīgākā veidā. Nu, es varbūt neieteiktu tur vārīt ievārījums ar viens cukuru, bet tiešām saglabāt sev, lai tā mums būtu enerģija arī kaut kad bišķiņ vēlāk. Ja mums tas neizdod, tad, protams, atkal meklējam, kas mums ir ziemā, pieņemsim pieejams tur no citām valstīm vai arī pieejams pat Latvijā un ēdam to. Tā, es tur pārskatīšu savus pierakstus. Tā. Nu jā, par pašu pagatavošanu arī tad, kad jums ir šī sakārtotā vieta, kad jums ir iepirkt labie produkti, tad jums būs daudzreiz lielāka motivācija vispār kaut ko gatavot, un es varu apzvērēt un 100% apgalvot, ka tad, kad jūs pieliksiet to spēku tajā sākumā, tad jums gribēsies pameklēt jaunas receptes, gribēsies izmēģināt jaunas garšas. Mēs ģimenei bieži darām tā, ka mēs pasūtam kādu ēdienu piemēram no restorāna, tāpēc mēs domājam, oh, forši, šito varētu atkārtot arī mājās. Tas nav nekāds grēks pasūtīt no ārpasaules, nē, bet nu, tā kā ne no mājām gatavot ēdienu. Man liekas, tas ir tikai forši, tu var tādā veidā kaut kādu gandarīnu dabūt tīpaši šobrīd, ka tu nevar ceļot. Līdz ar to daram tā un arī mēģinam pēc tam to paši pagatavot mājās. Turpināšu arī to, ko arī Laura teica par dārziņiem. Ir tāds brīnišķīgs teiciens mums Latvijā atgriezties pie saknēm. Nu, tad es gribētu, lai jūs uztverat šo te vārdu saknes pavisam burtiski un tiešām ikdienā ievērojat un atgriežaties pie šīm saknēm, jo saknes un dārziņi tas ir, man liekas, tāds uzturvērtībām tik ļoti bagāts produkts, ka mums viņus vienkārši ir jāēd. Un pati pēc pieredzes var pateikt, ka šobrīd, ka mums ikdienā ir pilns leduskaps ar kastītēm, ar sagrieztiem dārziņiem, nu, mēs maltītes veselīgas varam salikt burtiski 5-10 minūšu laikā, un tas mums ir nu, ļoti, ļoti uzlabojis gan mūsu imunitāti, gan mūsu vispār veselības stāvokli. Tālūk, un vēl nobeigumā, ļoti atvainojas. Tas ir mans kurjers. Vēl nobeigumā gribēju pateikt, kad jā, šī ir īstā dzīve.
Noteikumā gribēju pateikt par to, ka vēl tā ceturtā lieta ir šī apzinātā ēšana. Un apzinātā ēšana ir tāda brīnišķīga lieta, kuru mēs ikdienā varam... Viss kārtībā. Apzinātā ēšana ir brīnišķīga lieta, ko mēs ikdienā varam piekopt. Un ja jūs par šo te lietu neesat dzirdējuši, tad tas, ko es varu ieteikt, tā nav vienkārši rēdienas sakožļāšana vai kaut kas tam līdzīgs. Apzinātā ēšana ir nodarbi, kuru mēs darām tajā brīdī, ka mēs ēdam. Un tas neatiecās uz to, ka mēs nedrīkstam skatīties telefonā, mēs nevaram lasīt grāmatu paralēli. Mums ir jāpievērš ēdienam, mums ir jāpadomā, no kurienes šis ēdiens nāk, kā viņš garšo, kāda viņam ir tekstūra. Protams, mums ir ļoti, ļoti jāsakožļā ēdiens, lai arī mums iedarbotos vispār siekalu hormonu, un lai šis ēdiens daudzreiz labāk tiktu pārstrādāts. Un foršs triks, tie, kas ir mājās, varbūt tās, vai kaut kur viņiem ir par rokai kāds žāvēts augus, visideālāk, kas strādā ar rozīni. Paņemiet mutē rozīni, pirmajā brīdī, pirmo, nezinu, pusminūti, vienkārši viļājiet viņu pa muti. Jūs sapratīsiet, ka viņai pamainās tekstūra, tā rozīna piepildās ar sieklām, viņa tā kā uzbriest bišķiņ, viņa paliek tāda mīkstāka un pavērojiet, kādas ir šīs jūsu sajūtas, pēc tam sakožļājiet, bet nesakožļājiet uzreiz, bet sakožļājiet burtiski pāris reizes, pēc tam atkal sapratīsiet, kā viņi tur izšķīst, un kāds viss notiek, un jūs sapratīsiet, ka tai vienai naba grozīnai, kas ir nonākusi jūs mutē, ir tik nereāli daudz šķautnes, un tas ir fenomenāli, ko mēs vispār varam iegūt, kožļājot, ēdot, nesamistrojot ēdienus, un tā kā tiešām izbaudot. Un pieliekot tam arī visu savu apziņu, jo nav nekāds noslēpums, ka mums šobrīd ir tiešām daudz lietas uz mūsu tā kā ikdienas tā šķīvīšana. Ir stress, ir viss Zoom, ir viss pārējais bērni mājās. Nu, es domāju, ka tas ir kārtīgs tāds smadzeņu krats, vai ne? Un tāpēc vismaz ar ēšanu, nu, apsēžties visu pie viena galda vai tiešām kopīgi gatavojiet un izbaudiet. Tālūk. Paldies, Anna, tev par motivējušo stāstījumu. Tiešām ļoti interesanti. Piefiksēju sev pie darāmo lietu sarakstu, kad jāpasūta rozīnes būs un jāpamēģina. Tas strādā arī ar jebkuru citu žāvētu augu, kas ir sauss un kurš var tā kā atraisīties. Skaidrs, nu tad būs jāiet pārbaudīt, kas man stāv leduskapī un pieliekamajā. Un no komentāros no skatītājiem ir arī daudz vairāk tādi praktiski jautājumi. Kur tu ieteiktu, vai kur ieteiktu pasūtīt kvalitatīvus dārziņus un augļus? Tad mēs mēģinām dažādi. Es ik pa brīdim kaut ko nopērku tirgu, ik pa brīdim man pie mājām ir veikals Idila, kurā ir ļoti superīgi sezonāli augļi un dārziņi. Nav nekas iepakots, jo viņiem viss, ja nemaldos, ir bioloģisks. Tad ir veikliņš Bios, ja nemaldos, uz... Dzirnavielas, kas ir arī brīnišķīgs, viņiem ir milzīgs augļu un dārziņu sortiments, arī ļoti daudz, kas no Eiropas, bet, piemēram, nu, tie tomāti, tie tirši tomāti, kas viņiem ir vienkārši absolūti brīnišķīgi un garšo pēc tiešām Itālijas saules. Jā, Rīgas centrā ir tiešām, tiešām daudz, un vasaras periodā var pasūtīt, kā jau teicu, no dažādiem lauksaimniekiem. Absolūts ēdi ir, man liekas, vispopulārākais, tāds vismaz sociālajā vidē, ko esmu pamanījusi, kas dominē ar saviem gīkstiem, saviem svaigajiem, kraukšķīgajiem gurķīšiem un gailenītēm rudenī. Tā kā pie viņiem var brīnišķīgi pārtika pasūtīt, atliek tikai iegūklēt. Nākamais uzreiz jau arī tāds praktiskais ir, kādos trauciņos stikla vai plastmasas būtu labāk likt leduskapī sagrieztos dārziņus? Ideālā versijā stikla, jo stiklas būs kaut kā, teiksim, tā ilgtspējīgākais, bet zinkā, manuprāt, nav jāiet galējībās, es izmantoju gan stiklu, gan plastmasas. Plastmasas es mēdzu iegādāties tādas, kas ir atkārtot izmantojami. Pieņemsim, veiklos bieži mēdzu būt plastmasas produktu vai kaut plastmasas vainīši, kas īstenībā mums nav paredzēta atkārtotai izmantošanai, tāpēc nevajadzētu iebraukt pauzās ar to, ka mēs mēģinām it kā izmantot atkārtot. Tajā pašā laikā tas trauks pamazām sadloties, un mēs vienkārši apēdam to plastmasu.
Tāpēc tiešām skatāmies līdzi, ja es pareizi atminos, tad IKEA ir tur vispār super daudz tādu certifikātu par to, ka viņiem ir šī tā ilgspējīgā plastmasa, kur droši var izmantot. No pārrocības viedokļa IKEA arī tiešām ir viss ērtāk izmantojamie virtuves trauciņi, viņiem tur ir super dažādi mazi lieli izmēri un ļoti ērti. Jā, stikla burciņas mums ir ļoti pieejams, tā kā arī tajās es saprotu, un arī man ģimene ir mazs bērns, un ar stiklu mums ir bišķiņ tādas nedraudzīgākas attiecības, bet nu pamazām mēs arī ejam uz pārmaiņām. Plus, līdzņemšanai es ieteiktu arī metāla trauks, jo ar metāla traukiem ir tas interesanais, ka, piemēram, tu aizbrauc piknikā, un tu to metāla trauku mierīgi ieliec ugunskurā un uzsildi, un tev ir pēkšņi silts pankūks vai kas tam līdzīgs. Vai es varbūt mēģinās arī šos dabīgos vaska iepakojumus, vai ko var pats mājās gatavot, kāds varbūt tāds atsauksums? Jā, es esmu izmēģinājusi tas ar bišu vasku apstrādātās lupatiņas, viņas ir foršas, kā uzlikt kaut ko virsū, bet man nav viņas iestrādājušās kā tieši uzglabāšanai. Viņas ir foršas, varbūt tur sandviču paņemt līdz ikdienā, bet kaut kā man tā neliekas, ka viņas ir tādas sterili tīras un man dažreiz problēmas ar to ir, bet... Jā, var atrast ļoti, ļoti daudz dabai draudzīgus un tiešām, kā, piemēram, pārtiks plēves aizstājais tās vaska lupatiņas ir superīgs produkts. Vēl ir tāds, vai apzināta virtuve nav ļoti laikietilpība, prasa daudz laika un uzmanības. Sekoju Instagramā un zinu, ka izmanto, tāpēc man ir interese arī par airfryer ierīci. Kādus produktus tur var pagatavot? Zinu, ka laikam bez eļas vai var visu gatavot, tas process ir līdzīgs kā tvaicēšana. Šeit tev būs arī mani jāapgaismo. Tātad, no apzināta virtuvi, protams, nu kā jau jebkura apzināta darbība, tas ir laikietilpīgi, bet nu tas ir tāds rūks par mums pašiem, par sevi, par to, kā jau pašā sākumā teica, par to, ko mēs ēdam, par ko mēs pārkam, ko mēs lietojam ikdienā, kaut vai kādas lupatiņas mēs lietojam virtuvē vai kādus sadzīves ķīmiju mēs lietojam. Nu tas viss tiešām ir tāds milzīgs mučkuls, par kuru ir jādomā, gan ne tikai daļ sevis vai daļ mūsu bērniem, gan, bet arī daļ pasaules. Un kā jau mēs visus šīs lekcijas noklausījāmies, tas tiešām ir būtiski. Par airfryeri, respektīvi, ikva brīdim nāk pasaulē kaut jaunu gadžetu, kas palīdz mums gatavot veselīgāk un garšīgāk un foršāk. Katram tur pašam jāizvērtē, vai tieši viņu virtuvē šis produkts ir nepieciešams. Droši var man uzrakstīt Instagramā par airfryer, pastāstīšu vairāk, ka tas tiešām ir kā tāds liels, ne, drīzāk maziņa krāsniņa, kurā vienkārši ātrāk un daudz garšīgāk var pagatavot visu kaut ko tālāk. Bet jā, var droši man rakstīt Instagramā par šo jautāt, man tur ir arī daudz video, kurus kā ko gatavoju. Man arī vairāk jautājumi nav ienākuši, tāpēc droši aicināšu, ja ir kaut kādi vēl jautājumi skatītājiem, droši rakstīt tev Instagramā. Droši. Un ja nu kas, tad piesakojiet Annai un uzina daudz labas padomas par receptēm. Un varbūt tāds pēdējais jautājums no manas puses, varbūt ir gaidāma kāda grāmata arī par ilgspējīgu gatavošanu, pārdomātu gatavošanu tādām receptēm. Es domāju, man smaitas sejas man nodot. Es domāju, ka noteikti, jo šī tēma ir mani absolūti ievilkusi un arī man cilvēks apkārt. Un es saprotu, ka es ar savu gatavošanu un dalīšanos var iedvesmot citus. Un it īpaši šajā pandēmijas laikā, kad, manuprāt, tādi milzīgie spēki vispār neko nedara par tādu cilvēku imunitātes jautājumā, ka man liekas, ka vismaz man ir tāda iespēja cilvēkiem nest kaut kādu veselīgumu, tad jā, būs. Super, prieks par to. Gaidīšu, kad parādīsies internetu veikalu plauktos. Es arī. Paldies tev par šodienas stāstījumu un tad jau uz tikšanos kādā citā pasākumā. Paldies tev, čau!